Šodien iepazīstināsim jūs ar vēl trīs varoņiem, kuri piedalās ķepa uz sirds suņu apmācības projektā Uzmanību dresāts. Ideja un mērķis – brīvprātīgais uzņemas apmācīt kādu patvērsmes suni. Viņam palīdz un padomus dod suņu apmācības treneris. Ja viss notiek kā iecerēts, pēc diviem mēnešiem patvērsmes suns no huligāna pārtop labi audzinātā mīļumiņā, kurš ātri atrod sev jaunas mājas un jaunus saimniekus. Otrās komandas brīvprātīgais ir Arguts Keirāns. Viņa profesija prasa izcilu noturību pret stresu un precizitāti. Viņa darbā pat milimetrs var izšķirt visu un no viņa nereti tiek pieprasīti īsti dieva brīnumi. Arguts ir plastikas ķirurgs. Mājās viņam ir sijāmas kaķis Ketis. Uz slokas patvērsmi staidzināt suņus Arguts nāk reizi vai divas mēnesī. Kāda ir tā pastaiga? Cik tu pats vari vadīt suni un cik bieži viņš tevi aizvilcis pa gaisu? Vairums no šiem suņiem tomēr ir diezgan nevaldāmi un mežonīgi. Pa šo laiku ir sastapti arī suņi, kas bijuši apmācīti vai kucēni, taču Arguts pamanīs, ka tie tiek adoptēti ļoti ātri. Kādas tevi sajūtas? Vai tevi ir mazliet baili, vai tevi ir interesanti, vai tevi ir cerīgi? Kā tu uztver šo izaicinājumu? Es to uztveru kā kaut kādu jaunu pieredzi, jaunas zināšanas un... Noteikti, ka tas noderēs kādreiz manās vecumdienās, kad man būs suns, ar kurš man vedīs pastaigās. Kas būtu lielākais izaicinājums, ja tas suns būtu bailīgs, enerģisks? Kas ir vislielākais izaicinājums? Jā, vislielākais droši vien būtu tādu bailīgu, nepārliecinātu dzīves sagrautu suni mēģināt atgriezt tādā normālā vidē un stāvoklī. Nu ko? Esi gatavs iepazīties ar suni? Jā, tad dosimies. Argutu jau gaida Margoša un kinoloģe Laine Kupča. Tieši viņa piekritusi konsultēt Argutu un palīdz Margošai kļūt par labi audzinātu suņu meiteni. Laine Kupča. Profesionālā kvalifikācija – policijas kinologs. Eiropas suņu trenera apvienības biedre un suņu skolas vadītāja. Mācījusies Latvijā un Norvēģijā. Specializējas pozitīvas apmācības metodēs, tāpēc sevi dēvē par pozitīvas apmācības kinologu. Laines ģimenē ir suns Amadeus un kaķene Bella. Abi adoptēti no dzīvnieku patversmēm. Par Margošu vai Margo zināms tikai tas, ka viņai ir 7 gadi. Nepatīk sveši suņi, kaķi, nepatīk ķemmēties un īsti neļauj sev vispār pieskarties. Patversmē nonākusi jau otro reizi. Vispirms izglābta no dzīves pie ķēdes, tad viņu adoptēja sieviete gados, kura nespēja ar aktīvo suni tikt galā, un Margoša tika atvesta atkal uz patversmi, kurā nu dzīvo jau 2 gadus. Kinoloģe Laine pirmo pastaigu ar viņu veikusi viena pati, lai saprastu, kādas problēmas nāksies risināt un vai amatierim viņu uzticēt vispār ir droši. Drusciņi sākumā viņi neusticējās, tā kā es nācu pie voljēru klāt. Kad viņi saprata, ka es nāku ar kārumiem un ar pozitīvu, tad viņi nāca līdz un viss bija forši. Laine ir pārliecināta, ka Argutam nebūs grūti Margo kaut ko iemācīt. Viņi ir droši, ar drošiem suņiem ir vieglāk ir strādāt. Dažas problēmas gan arī ir pamanītas. Viņai ir kaut kāda lēkāšana, viņai ļoti interesē kaķi. To var redzēt. Izlīda mums svešs suns no sētas ārā blakām. Problēma nebija. Pagājām, paskatījāmies, viņi jau to suni zināja un aizgāja tālāk. Viss bija forši. Lielākā problēma šobrīd varētu būt kaķi. Sākas viss ļoti cerīgi. Margo neprotestē pret pavadas nodošanu Argutam un mierīgi apsēžas. Galvenais ir kārumiņš īstajā brīdī. Ja viņa pie tevis kaut drusciņ pievēršās, tu uzreiz viņai saki, jā, malacis, viss kārumiņš. Es domāju, šitā, ja tā iesi uz priekšu, viņa visu laiku būs pasies, viņa man tagad. Es esmu svešs cilvēks, viņa jau manējā. Okay. Viņa ļoti ātri redot to saikni veido, viņa arī ļoti mierīga palika pa ceļam. Lielākā problēma ir Margo vēlme medīt kaķus. Ko darīt, ja pastaigas laikā suns ierauga kādu kaķi? No pareizas un ātras Arguta rīcības ir atkarīga kaķa veselība un varbūt arī pat dzīvība.
paņemt viņu blakus, vari teikt blakus. Jā. Domāju, es tev parādīšu. Viņa tev ir blakus, bet principā galvenais ir šī kustība, jo viņa jau tavu balsi vēl tāpat nebūs. Jā, jā. Un tu viņai pa kārumiņam mutē. Pa kārumiņam mutē. Jāgādās, ka viņa tomēr raujās uz to kaķi, tu uzreiz uz pretējā virzienā. Var gadīties, ka Arguts un Margo pavadu no visa spēka raus katrs uz savu pusi. Tāpēc Laina kakla siksnu nolēmi nomainīt pret mazāk traumatisko krūšu siksnu. Vilšanās dēļ kārumiņiem mums ir. Jā, jā. Labi. Es viņu pieturu. Kārumiņi pie deguna. Nav laika domāt par to, kas notiek virsū. Kā tiek virsū krūšu siksne, jā. Reizē pozitīvās asociācijas par to, ka tā krūšu siksnes likšana ir kaut kas foršs, nevis kaut kas nepatīkams. Viņai tas arī diezgan labi sanāk. Pirmais Margo CV ierakstītais sliktais mīts, ka viņa īsti neļauj sev pieskarties, ir sagrauts. Ja tiek piedāvāti kārumi, pieskarties ir atļauts. Tad, principā, tagad viņi var laist garā. Tagad var laist garā, jā. Jā. Vienmēr pacel acis augšā pazies, lai kāds nav pienācis kaut kur. Jā, jā. Pastaigi sākas un pirmais pārbaudījums ir jau pēc dažiem metriem. Cits suns. Pavels maliņā, pavels uz ielas. Un ej garā. O? Lai līdzīgas situācijas neatkārtotos, Argutam ar Margo ir jāizveido ciešs kontakts. Tevi interesē staigājot ar viņu, ka viņa ir ar tevi kopā, ka viņa novēršās no visa tā, kas notiek apkārt. Tam vajadzētu izmantot vienu skaņu, izmantosim buča skaņu. Tajā brīdī viņam mums pievēršās un šeit vajadzētu viņai tagad piešķirt kārumiņu. Ar laiku jau tas notiks automātiski. Viņa zinās, ka šī skaņa nozīmē, ka viņa pievēršās tev, viņa saņem kārumiņu. Bučas skaņa Argutam ir jāizmanto brīdi, pirms Margo izdara kādu nevēlamu darbību. Piemēram, ja tu redzi, ka tālumā tuvojās suns, viņa pamana suni, tu šo bučas skaņu, viņa atgriežas pie tevis, viņa saņem kārumiņu, viņa nav sākus neriet, nerauties, neko citu nevēlamu darīt. Argutam ir jāatrod arī pareizā distance. Ievēro to distanci, kur viņa vēl ir spējīga palikt kopā ar tevi. Buča skaņa par to, ka viņa vienkārši skatās uz suni, par to, ka tur kontaktu ar tevi, ka skatās uz tevi, ka paliek kopā ar tevi. Un tad jau eksperimentē, cik tu tālu vari iet. Priekšā kaķis mums ir. Pamēģinā buča skaņu viņu dabūt apakaļ. Paņemam pavadīt. Ļoti labā, slavējam, super. Droši slavē viņu. Kad viņa tev pievērš uz rudumu. Jā, jā, gudra meitene. Apbalvojums ar kārumu mainīs Margo uzvedību. Tādā veidā viņai ir jāpierod, ka, lai arī kas apkārt notiek interesants, viņai ir jāpaliek ar tevi un tas būs ļoti forši. Apstājies un... Ai, tu labā, labā, labā. Ja, ja te izsanāk, tad viņu droši ir... Paraut var, jā? Ja? Nevis skaidrs. Paraut, bet pievirs uzņem. Un kārums, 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 kārums. Skatīties viņa drīkst. Viņa nedrīkst rauties, riet, reikt, rādīt zobus, rūkt. Tad jau viņa ir par daudz. Šajā brīdī šī skaņa atskan, kad viņa vienkārši skatās. O, atskan, tas ir, es apstiprinu ar savu buču to, kad jā, tu ļoti forši dari, saņem kārumu. Šeit ļoti svarīgi ir precizitāte laikā. Bučai un kārumam ir jāapstiprina vēlamā, nevis nevēlamā uzvedība. Buču skaņu. Buču skaņu. Tevi. Paiesimies pretējā virzienā tagad. Ir ļoti svarīgi tieši noķert pirms viņa vēl kaut ko dara nevēlamu. Jo sunim riet, rūk, trādīt zobus, celt spalvu, rauties ir dabīgi un tas ir pašapbalvojošu uzvedību. Ja viņa sāk ārdīties uz citiem suņiem, tu tajā brīdī pārtrauc, tas principā viņai neko daudz neiemāca. Viņa iemācās, ka arī ir turpmāk, es riešu raušos, jo tā uzvedība ir pašapbalvojoša. Eksperti uzsver, ka pareizais brīdis nav sīkums. Tas ir visas apmācības pamatā. Tikko kā ir pirmā buča nepaklausa, tad man viņa vajag. Tā ir darbība. Tā ir darbība, tad... tā mums notiek darbība. Lielākoties cilvēki dod suņiem kārumus neīstajā brīdī, vienkārši kā ēdienu. Ja ēd, viņš māk ēst, viņš ēst, ēdīs. Bet kad mēs suni mācam, tas jau ir process. Tāpēc ir pirmais arī tas, ka tie ir tā skaņa. Nevis vienkārši kārums pie deguna un suns redz ēdienu, viņš ēd, bet tas ir process, ko tu izraisīji, tu uztaisīji skaņu. Teorētiski viss šķiet ļoti vienkārši. Nevēlamu uzvedību pārslēdz ar bučas skaņu un kārumu. Man neliekās vienkārši, jo tev, principā, tad ejot pastaigā, tu nevar atslāpt un tev ir visu laiku
Tā kā, nu, jāfiltrē laukums, kas notiek, lai jau preventīvi un laicīgi reaģētu un kaut ko iemācītu tādā veidā. Jā, ja tu zini, ka tavam sunim ir problēmas ar kaķiem, tad jā, tev būs jāiespringst vietās, kur var būt kaķi. Ja tu viņam ļaus darīt to, ko suns dara, viņš turpinās to darīt. Ja tu gribi, lai viņš uzvedās tā, kā tu gribi, tev ir jāmāc. Pēc teorētiskās apmācības pastaiga turpinās. Tuvojamies mājai, kurā ir divi suņi. Ieraugot Margo, tie sāk riet. Bet labi, laba meitene, jā, tu jau gaidi, ka būs. Pasauksim buču skaņu, viņu pie mums un iedosim kārumiņu, lai viņa nākam mums. Ļoti laba, iesim uz priekšu, ļoti labi. Pastaigas otrā daļa visu vērtējumā ir izcila. Margo prot nereaģēt uz rejošiem suņiem un arī nedzīties pakaļ kaķim. Uzmanību dresēts otrā komanda nākotnē raugās ļoti optimistiski. Mans pirmais iespējas, ka viņš ir īstenībā ļoti forši pozitīvs un labi sadarbojās. Man liekas, ka mums izveidosies laba sadarbība īstenībā un mēs progresēsim strauji. Kārumiņš pentagonijā. Super. Nā. Ļoti laba. Un beigās kārumiņš. Ļoti labi, viņai fantastiski. Šis sanāk, viņai ļoti veikla ir. Es domāju, ka viņam ies ļoti labi. Jo progress ir ļoti liels un jau šodien bija tā, ka sajūta, ka viņš ilgi ar to sunīti kopā ir mācījies. Nākamajā raidījumā iepazīsimies ar uzmanību dresēts trešo dalībnieku – skaistuli Dandiju, kurš dzīvnieku patversmē Ulubele dzīvo jau otro gadu. Kādas uzvedības problēmas sagrauj cerības sunim satikt jaunu saimnieku? Ko prognozē suņu apmācības trenere un vai sagatavotie uzdevumi nenobaidīs brīvprātīgo? To redzēsim jau nākamajā raidījumā.